Nelielies ar savu lielisko ožu. Pierādi, ka esi supernāss. Radio 101 ausīs rīts sadarbībā ar pretiesnu līdzekli Ximelin pārbaudīs, vai atšķirs smaržas. Piesakies! Radio 101 un beidz puņķoties! Par zāļu lietošanu konsultējies ar ārstu farmaceitu. Zāļu nepamatota lietošana ir kaitīga veselībai. Feini vienīgais, ka šajos vēsajos laika apstākļos ir silti radiatori, tad uz tiem var izžāvēt kabatas lakatu. Jā, bet tā nopūta beigās. Jā, ceturto dienu jau iesnes boca. Bet cik iesnes ir 7 dienas, ja tā rītīgi? Nu jā, 7, bet tas jāārstē kārtīgi. Ja neārstē, tad arī... Kaut kur tur pats, ja neārstē, tad es saprotu, es tev varu izstāstīt šausmīgi rūgt pieredzi no savas dzīves. Es ar neizārstētām ieslām iedzīvojos Haimorītā. Zini, kas tas ir? Bleguna dakus dobuma. Blegunam dakus dobumam? Deguna blakus dobuma iekaisums, un tad tādu skrūgries bērnam. Man cirta iekšā degunā, tur to skriemā pušu un sūca visādi drausmas. To arī šitajos jocīgajos video rāda, ka var iebāzt naglu degunā, jā. Nu jā, pats izvilk. Apmēram kaut kā tā. Skatīsimies, ko šorīt varēs ar degunu izdarīt Alise un Ingemārs. Tie ir 2 cilvēki, kuri izvēles kārtībā ir nonākuši līdz mums Radio 101 studijā uz Ximelin supernāsi. Viņi arī viena no nedaudzajiem, kuriem ir deguns. Jā, ir jau arī tādi cilvēki, kuri bez deguniem lūdzu nepiesakaties, jo te centrālais orgāns šobrīd ir deguns šonadēļ. Mēs jau vakar redzējām, kas notiek, ka cilvēks bez deguna. Jā, tad šorīt noskaidrojot, kurš no jums ir puņķu tapa, tas tātad saņems kabatas lakatiņu un sezameļu, ko zies degunā. Automātiski. Jā, savukārt tas, kurš būs ar vispicāko degunu, tas savukārt ies uz aroma spā, izklāsies zvaigznītē un ļaus ar sevim darīt visu. Tā, Ingmār, es domāju, ka tu kā džentelmenis varētu iet līdz Mārim Žigatam uz kambarīti šajā brīdī. Kamēr mēs te paliekam ar meiteni. Savukārt Alise nāk pie mikrofonu. Alise ļoti labi izskatās šajā rītā. Un pēc, tuvāk mikrofonam. Labrīt, Alise. Labrīt. Jā, un izskatās, ka Alisei iesnu vēl nav. Šorīt sākās. Šorīt sākās ļoti saulēcīgi, jā. Bet katru gadu cilvēks, tas tāpat kā mēs aizmirstam, par ko mēs esam balsojuši, par to, ka atstarotājs jāpaņem, mēs aizmirstam arī to, ka ir bijušas iesnas, vai ne? Tas ir labi, to negribās atcerēties, bet viņas nāk, un ar kādām sajūtām tu sagaidi iesnas. Jau var patīkamāk. Jā. Atkal viens un tas pats. Iesnas vajag sveikt. Lūk, Alisei paveicies tik līdz mikrofonam ir Radio 101, bet nāksies aizvērt acis, jā? Tātad, lai tu neredz, ko es tev dodu, šo te uzliec lūdzu uz acīm virsū. Tā, lai tu vispār neko neredzi. Jā? Lūk, tā. Pavisam tā. Cik pirksti? Cik pirksti rādi tev? Didaktika. Sievietes intuīcija. Tā redz, tātad paldies uz redzēšanos. Un tā. Tagad nopietni. Tagad ir nopietni. Es noņemu tagad nost uzklājumu un dodu pa vienam iejost. Var kāds ielaist zanu lūdzu iekšā tikmēr? Jā. Tā lūdzu, Alise, pirmais. Kur man ir jālūdzu? Es tad ar degunu strādā. Es pilnīgi salecās cilvēks. Ķiploks, jā, tas ir ķiploks. Tātad 1 punktiņš mums ir. Tā, otrs. Stāv turpēc. Lūdzu. Visi piedēk, tad atcerīšu šo smaržņu. Kas tas ir? Tas smaržo pēc deguna pilieniem, bet kaut kādu piparmētu. Kaut kādu smaržo pēc deguna pilieniem, kaut kādu piparmētu. Ļoti labi, es tev pēc tam pateikšu, kas tas ir. Tā, lūdzu. Rukmaize. 2 punkti jau ir 2 Rukmaize griezta vai vesels kukulītis? Griezta. Tā, un tagad es tā ļoti prātīgi, tu tā kā lietā deguni, jā, bet es tā pa gabaliņu, tā kā ķīmijas stundās tā veidināšu, jā. Kas tas ir? Vēlreiz? Tiem, kuri nesaprot, kas tagad notiek, Gustavam ļoti patīk Alises deguns. Un viņš negrib ar Alisi runāt, bet sarunājās tikai ar Alises degunu. Ļoti pazīstama smarža, bet... Kanēls tas nav, nezinu. Tad vispār jāsaka diezgan atraktīvs tās versijas. Būs 4. vai nebūs? Nebūs. Nebūs, jā. Labi, ņemam nost apseju.
Tātad, lūk, deguna piliena Balentāns. Jā, viskijs. Ļoti labi deguna piliena. Viskijs Balentāns, kā deguna piliena, kaut kāda piparmētra aizgāja. Un lūk, Jasmīna Eļļiņa tāda arī tāda eteriskā eļļiņa. Un Jasmīna eteriskā eļļiņa, kā Jasmīnas aiziet, vai ne pēc tam, kad pasaka, ka tas bija Jasmīnas, vai ne? Tev ir Alis, tev ir 2 punkti. Lūdzu Dievu, lai viņam ir iesnes. Ingamāram. Ingamār! Lūdzu, nāciet, cienītais. Tā, vēl 2 nāsas mūsu rīcībā būs tūlīt. Mārži, ka tev ir jāapsolk, viņš neko nedzirdēja un neko nejūt, ja? Tā, uzliec lūdzu uz acīm šo. Tā. Tā, viss super nāsas te baigi notiek. Ingamārs baigi grib uz spār nāc tuvāk Ingamār, tagad spēr tā. Ļoti labi, tā, neko viņš neredz ideāli. Tā, es ņemu no lakatu, no ožamajiem un iesim otrā virzienā. Ar to, ko Alise beidz, ar to tu sāksi. Nu, došu savu degunu tagad vēl iekšā rītīgi. Tikai neatstāja viņam uz degunu pilts, tad viņam nojauks. Nojauks visu domāšanu. Aha. No? Tā ir ēteriskā eļļa, bet tieši kāda? Nu, šito es tev ieskaitīšu. Ēteriskā eļļa, tas jau redz. Varētu būt šitas ten, pagaid pateikšu tūltās, kā viņi sauc. Nu, labi, es padomāšu. Nē, saki. Uzreiz? Jā. Aizmirs. Labi, Es pēc tam atcerēšu. nākamais nāk. Lūdzu. Pagriezies pa labi nedaudz. Pa labi. Maize. Kāda? Trupmaize. Pareizi. Labi. Ingamārs jau gandrīz jau ir ar vienu kāju jau spā. Vecīt, tagad vispār, tagad ir mani. Nepievil lūdzu. Nepievil lūdzu, kā vīrieši kāds pārstāvs. Brendijs vai konjak, ne, viskijs. Paldies! Labi! Tā. Nu, un tagad, kā saka, no tautas apcirkņiem. Tīploks. Ai, mums ir spāgājējis. Noņem lūdzu apsēju, Ingamār. Jā, pirmā ir ēteriskā eļļa, bet Jasmīna, lūk, viņa ir. Jā, Okay, kas par supernās, tā ir rupmais, tas ir viskijs un tas ir ķiploks, džentlmeņa komplekts. Jā, Ingamār, spiež tev roku. Paldies. Lūk, Alis, piedod, tev kā puņķa tapai mēs izsniegsim, kā tev šodien sākās iesnes, mēs tev izsniegsim kabas lakatiņu un arī eļļiņu, ar ko iepūst degunā, bet kuru nevajag konsultēt pie doktora. Tā normāla dabiskā eļļiņa, tur eikalipts un tā. Mēs arī esam sagatavojuši tev karti, kur pilsētā tu varēsi noskaidrot, kurā vietā ir papīra dvieļi, iesnas sākušās, mazums, kurā vietā tev savaidzēs. Bet, Ingmār, tu sameklē vispuķainākās peldbikses, ja? Kā saka, vissmaržīgākās smaržiņas, labāko dezīti, ja? Aiziet pie friziera vēl, kā saka, un uz spā. Apsveic, Ingmār, Alise, nu neskums, apsveic Ingmār galvā. Ingmār, tu kā vīrieši kārtas cilvēks varētu, kā saka, novēlēt nākamībai kaut ko. Trenē degunu. Trenē degunu, Alise. Labi, puņķa tā Alise un supernās Ingmārs šajā rītā, nu ko, roku rokā lec prom pa lietai no pelēko Rīgu. Nās ar degunu aizlec. Mēs savukārt ejam prom vienā tādā derīgā informācijā, un rīt trešdienā supernās turpinās. Nu, lūk, un tev arī uzreiz mēs noskaidrojām, ko var tāds normāls šnobelis un uz ko spējīgs ir snīpītis.